tāds sistēma. Zeltenā cilpa ir priekšā, melnā ir aizmugure. Šitās te cilpiņas ir uz leju. Tik tu domā vajag? No, normāli, normāli. Kāpot iekšā pievērsiet uzmanību šitām melnajām siksņām. Viņām ir jābūt taisnām. Tā, nu kā, mēģinām kāpt iekšā. Tās te melnās, tie spilveni, ne spilveni vai kā viņi tur sauc. Jā. Tie tur apmēram tā uz... Viņa var būt par mazu vai par lielu? Nē, viņi visi viņi bez izmēra. Labi. Pārvietojoties pa zemi, karabīnas pieaķiem pie jostas. Viņas pa zemi labāk nevazāt. Karabīnas ir jūsu drošība. Ja kas jūs paliekat šādā saitītē, nevis zemē. Sarkanais marķējums āķējumies ar karabīniem. Nav obligāti pie katra, maksimāli tālu, cik var aizsniegties. Divas viņas ir tāpēc, ka augšā visu laiku ir jāpārāķējās. Un viena ir kategoriski prasība, viena ir jābūt pieāķētai. Rādīšu parastās kļūdes, ko dara. Karabīna pieāķēt drošība ir parastā kļūda, viena karabīna rokā, atāķē otra arī tur 6 metri. Viena trose, sarkans melns marķējums. Āķējām abas karabīnes. Opa, trīs nepastāstīju, nu pastāstīšu tagad. Trīs taisās vaļā vienkārši, pirks pavākam uz leju, iespiežam iekšā. Liekot uz troses, pievēršam uzmanību šitai melnai siksņai, lai viņa ir taisna. Lai viņa nav sagriezies. Ja viņa būs šitā sagriezies, gaisā griezīs atpakaļ. Pa vidu. Jā. Ir, jā? Ir. Apsēžamies. Deguns braukšanas virzienās, rokas turam šeit. Galvu zem troses. Tā, mums gaidīt, atliecamies, rokas maksimālais galvas, pievelkamies. Easy. Pirmais vienmēr attaisam karabīni, nu, to trīsi, jo tad vismaz nav piesiets pie troses. Smarķējums tikai karabīns, šķērslis pa vidu. Tas nav tāpēc, lai sarežģītu dzīvi, ja gadījumā noslītais kāja. Paliksim pusceļā karājoties, nevis pret koku ar šķību degumu. No jā. Karabīns vienmēr cenšamies stumt sev pa priekšu, uz priekšu ir parocīgā. Kreiliem gan varbūt ir otrādi, es nezinu, es neesmu kreilis, jā. Jo vienkāršāk ir, kā attāķē, tā pieāķē. Tas ir galvenais, atcerēties to, kā attāķē, tā pieāķē. Atkal tas pats viena trose, sarkans melns marķējums, karabīna, karabīna, melnā siksniņa taisna, trīs pa vidu. Apsēžamies deguns braukšanas virzienā, rokas šeit, nevis pie melnās siksiņas, bet šeit. Jā. Līdz rosē ne, bet šitādā veidā. Jo tad sev var taisni noturēt. Galvu zem troses, guļam apakšā un no tājām šķērsi. Ja gadījumā sagriež, trosi neķeram, paceļam kājas, kokā neieskriesim. Šitā te jāķē, ja?